Lai atjaunotu jāšanu sporta tradīcijas Dienvidkurzemē, pēc 15 gadu pārtraukuma Grobiņā aizvadītās nedēļas nogalē norisinājās jāšanas sacensības konkūrā jeb šķēršļu pārvarēšanā Jūra Staļļu kausa 2023. Tajās pulcējās ap 100 jātnieku no vairākām Latvijas pilsētām un arī Lietuvas. Un turpina Anna Audere no TV Kurzemē. Šis ir mafins un šausmīgi mīrš, tieši tā kā ir mafins, tad kūciņ. 5 gadus vecajam ponijam mafinam šīs bija pirmās sacensības. Jātniece Unda Egendorfa atzīst, ka šis sporta veids prasa liels finansiāls ieguldījums. Piedalīšanās sacensībās viņai izmaksājas ap 150 eiro. Daldības maksa, transports no Ventspilsas Grobiņai un barība zirgam. Nav zirgi, ko pirkt, un ka ir dārgi. Labi zirgi ir ļoti dārgi. Un ja tu gribi startēt sākot no 60 cm un beidzot ar 130 vai vēl augstāk, tad tas pirmkārt nevar būt viens zirgs, tie būs vairāki noteikti. Un tas, kad nopirkt labus zirgus, kas augsti lec, ir diezgan sarežģīti un dārgi. Jā, patiesībā ir dārgs, augstas klases sasniegums sports ir dārgs, bet ja bērni, jaunieši grib sākt jātu, ne tikai jaunieši, bet arī cita vecuma cilvēki grib sākt jātu. Var jau arī šo zirgus, tātad stallis, nu klubs vai kur nu, viņš apmeklē šo vietu, viņi jau šo zirgus dod jāt, tā kā viņi apmāca uz jāšanu. Nu varbūt ne visur, bet tas jāpainteresējas, tad kur ir tāds iespējas, kur zirgi tiek piedāvāti apmācībai. Latvijā ir 101 profesionāls jātnieku klubs, kas iesaistījies federācijā. Tās pārstāvji atzīst, tas nav tikai sports, bet arī dzīvesveids. Tas nav hobijs, tas ir 24/7. Jā, šis paņem ļoti daudz laika, un es esmu ļoti pateicīgs savai ģimenei, ka viņi atbalsta mani, un nekādā gadu vispār veidā nav nekad man pat aizrādījuši par to, kad es pārāk daudz laika pavadu pie zirgiem, bet nu, lai kaut kas izdotos, tikai tāds arī notiek ar lielu darbu, jo šeit ir jāstrādā ne tikai pie sportista fiziskās sagatavotības, bet arī pie zirga fiziskās sagatavotības. Jāšana sports valstī attīstās, atzīst federācija, cerot, ka šis sporta veids kļūst pieejamāks reģionos, īpaši bērniem un jauniešiem. Pārstāvis priecēja liels jauno dalībnieku skaits sacensībās, kuras ir vienīgās šādas Kurzemē, un cer, ka tās tiks rīkots arī nākamgad. Jāšana sports mums ir jau diezgan augstā līmenī. Kristaps Neretnieks ir piedalījies olimpiskās spēlēs, pašlaik jau ir vairākās sacensībās kvalifikācija izpildījis olimpiskām spēlēm. Un arī citi jātnieki ir augsts klases sasniegumi, viņiem ir. Un arī, protams, Rihards Nikus, mūsu paralimpietis, kurš nu, noteikti arī kvalificējas ar olimpiskām spēlēm, tā izskatās. Ar šīm sacensībām rīkotāji vēlas palielināt sabiedrības interesi par jāšanu sportu un piesaistīt tam jaunus dalībniekus. Sākam mēs tā mierīgāk, jā, disciplīnas ir, nu, teiksim tā, netās varbūt augstākās, jā, pašlaik, jā, bet, nu, teiksim, lai visi sāktu, ir sezonas tikai sākums, līdz ar to tie maršruti ir piemēroti visiem, kas sāk. Jūlija beigās jāšanas sporta cienītājs Rīgā pulcēs pasaules kausa Centrāla Eiropas zonas jāšanas posms konkūrā. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.